Gadi skrien kā stirnas, un dziesmas līdzi skrien noteikti un mainās, bet skan, iedomājieties, skan. Un tas ir tas pats svarīgākais, jo Dzintars Čīče, kadreiz mazais Dzintariņš, šogad jau svin 30 gadu jubileju, iedomājies. Jā, un joprojām viņš uztur savu apņemšanos reizi gadā doties pie saviem klausītājiem, kaut arī pats ar dzimeni dzīvo ārzemēs. Un šorīt viņš ir Latvijā un kopā ar lieliskiem muziķiem arī Rīta Panorāmā. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Labrīt! Dzintar, kā ir 30? Varēs vēl pēc šīs liekšanas? Sasniegšanas arī būtu nu, saviem klausītājiem vismaz tas mazais dzintariņš dvēselē. Nu, manuprāt, pat ja man aprities 40, es klausītāju acīs vienmēr būšu mazs puika. Ja? Jo nu, lielākoties mūsu gads starpība ir jūtama ja? Koncertos, tad vienmēr es būšu tas puika. Ja? Bet es neesmu pret. Es esmu tikai par... Ja? Vai ne? Nu, skaidrs, acīm redzot, ļoti spilgts tas uznāciens bērnībā ir bijis, tā ka to nevarēs aizmirst. Tas tiešām par dzimšanas dienu runājot, nu varētu jau vienkārši salūgt radus draugus, apsēsties pie galda, uzēst rosolu un kūku, bet es saprotu, ka tā tava tradīcija būtu skatuves ir krietni mīļāka par to tradicionālo formātu. Ja? Protams, sagaidīt dzimšanas dienu pie saviem tuvajiem, protams, ir nepieciešams, bet... Iztikt bez klausītājiem, bez koncertu, nu, tie nebūs svētki. Tā vairs nebūs dzimšanas diena. Tāpēc es vienmēr vēlos svinēt kopā ar saviem dargajiem klausītājiem. Un jā, to arī darīsim. Vajag tikai mīlēt koncertu nosaukumus. Varbūt varat ieskicēt to kopējo ietvaru. Pirmā daļa, otrā daļa, trešā, ceturtā. Nu, cik plašs tas koncerts ir gaidāms arī. Jā, šoreiz koncerts būs tā, kā klausītāji to mums vairāk kārti tekuši, dziediet vairāk čigāniski. Nu, mēs nevaram teikt vairāk, bet pusi uz pusi. Pirmā daļa būs čigānu dziesmas, otrā daļa mūsu dziesmas, jo nevar noliekt, ka tas, kā mēs ienācām kopā un Dzintars atsevišķi mūzikā, tas bija ar latviešu dziesmām, vai ne? Mm-hmm. Un līdz ar to, bez tā mēs nekā neiztiekam. Bet pirmajā daļā būs gan tādas, ko klausītāji jau ir dzirdējuši koncertos, gan arī pilnīgi jaunas, varētu teikt, mūsdienu čigānu dziesmas. Kas būs šodien? Jo mums ir, saprot, ēdienkartē tāds gards appetizers laikam. Ja? Pirms 8. marta koncerta, kas būs pirmais, ja? Un pēc tam tad 2 mēnešu garumā diezgan blīvi. Kas būs šorīt? Šodien skanēs dziesma, kas apliecina, ka mēs visi esam radi, latvieši, čigāni, jo dziesmas nosaukums ir Damdari, un kā mēs zinām arī latviešu tautas dziesmā un folklorā, Damdari nav svešs, kā saka vārds, vai ne? Un dziesmas nosaukums ir Damdari, nu, tur ir par ugunskuru, par visu to, ko mēs šeit nevaram iekurt, tikai un vienīgi ar balsīm. Lūdzu, kurinām? Zagina Roma, Roma, te lo des. Ai, Bach, Paris, te va. Gabana, te kelena, bayayaya. Roma, Roma, man.
Haru! Paldies! Paldies! Lai skan Dzintaram Čīčam 30. Gadai veltītāju koncertu tūrei. Būs sākties 8. martā līdz 21. aprīlim. Tas būs šodien tās priekšskanītes.